Daugavpils doma iesniedza projekta pieteikumu Valsts kultūra kapitāla fondu konkursam, lai piesaistītu līdzfinansējumu Daugavpils cietokšņa dārza arhitektoniski mākslinieciskai inventarizācijai un kultūrvēsturiskai izpētei. Šī zaļā zona, kas atrodas pašā Daugavpils cietokšņa sirdī, ir iecienīta atpūtas vieta gan vietējiem iedzīvotājiem, gan pilsētas viesiem. Tomēr daudzām tā daļām ir nepieciešama nopietna restaurācija un kopšana. Cietokšņa jeb komandanta dārzs tika veidots 19. Gadsimta otrajā pusē cietokšņa bijušā parādes laukā vietā, kur vēlāk parādījās arī zālājs un strūklaka. Vēlāk perimetru apstādīja ar liepām, kas aug līdz šai dienai, un tika uzcelta lapene. 1912. Gadā veco strūklaku nomainīja piemineklis – strūklaka par godu uzvaras par Napoleonu Franciju simtgadei. 1924. Gadā, pirmās Latvijas republikas laikā, dārza ziemeļaustruma sektorā atklāja Latvijas armijas 10. Aizputas kainieku pulka kritušajiem karavīriem veltīto pieminekli, kas tika izpostīts, bet 2017. Tajā gadā atjaunots, pateicoties biedrībai Daugavpils mantojums. Tajā pašā gadā dārzā tika veikta koku dendroloģiskā inventarizācija. Tika pārbaudīti visi 244 koki, kas aug šajā zonā, un tika saņemti ieteikumi to turpmākai uzturēšanai vai likvidēšanai. Svarīga plānoto pētījuma nianse ir tā, ka nākotnē šeit nav paredzēta nekāda masveida izciršana. Gluži pretēji, pašvaldība plāno saglabāt kokus, iestādīt jaunus stādus alejās un izcirst tikai slimus un bīstamus stumbrus. Dārza izpēta ir iekļauta pilsētas 2021. Gada budžetā, un tas nozīmē, ka pētījums viennozīmīgi tiks veikts šogad, neatkarīgi no konkursa rezultāta. Šobrīd ir nepieciešams izstrādāt normālu arhitektonisko un kultūrvēsturisko izpēti, vajag saprast, kā attīstījusies šī vieta, kā izskatījies šis parks sākotnēji, kāda bija tā sākotnēja ideja un doma, kā šai vietai ir jāizskatās. Pēc provizoriskām aplēsēm dārza atjaunošanas plāns varētu ietvert ne tikai vecā asfalta seguma noņemšanu un koku kopšanu, bet arī cietokšņa strūklakas un koka lapenes atjaunošanu, vecā žoga demontāžu un virkni citu darbu. Pēc dārza izpētes būs jāizstrādā atjaunošanas tehniskais projekts un jāsaplāno līdzekļu piesaistīšana no Eiropas Savienības fondiem. Ir nepieciešams izstrādāt īpašas metodes un izpētes arī būvprojektu, lai vēlāk varētu piesaistīt finansējumu no, piemēram, Eiropas Savienības struktūra fondiem pārka atjaunošanai. Jo tie ir celiņi, kuri jau ir tāda dramatiskā tehniska stāvokli, koka lapa, ne, protams, sen jau prasa restaurāciju. Arī ir, šeit ir arī piemineklis uzvarai par Napoleona Franciju, kas kadris bija arī strūklaka. Līdz ar to mūsu plānus ir atjaunot arī šos elementus vēsturiskajai izskatā un funkcionalitātē. Cietokšņa dārza atjaunošana kļūs par vēl vienu lielu soli Daugavpils cietokšņa pārveidošanā, kas pēdējos gados turpina attīstīties straujiem tempiem. Sižets sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.